bet to spiketu, kuram dots nosaukums demokrātija, ir trausla kā porcelāns. Šovakar Ogrē pulcējušies piketētāji, tādējādi paužot atbalstu pilsētas muzejam. Piketa rīkošanai vakar atļauja netika dota, bet šodien doma to saskaņojusi. Pēc noskaņojums valda Ogrē tūlīt uzzināsim, jo esam tieši raidē sazinājušies ar kolēģi Madaru Līcīti. Madara, sveika un vārds tev! Labvakar, Jānis, sveicināti skatītāji. Jā, es šobrīd atrodos Ogrē, piketā, kur dots nosaukums demokrātija ir trausla kā porcelāns. Un varbūt jūs redzat, man aiz muguras šeit ir sanākuši. Es neņemos prognozēt, cik cilvēki, bet noteikti vairāk kā 100, varētu būt ap 200 daudziem rokās. Ir arī porcelāna šķīvieši ar uzrakstiem dažādiem. Bet sarunājumu mums pievienojās šī piketa organizētāja Elīna Grīnhofa. Labvakar. Un atgādiniet, kādēļ šis pikets, un vai jūs arī, ka būs tik liela atsaucība? Pikets noteikti tamdēļ, ka mēs redzējām, ka lielāks un stiprāks dara pāri vājākam. Un tas ir tas, ko es mācu saviem bērniem, ka tajā situācijā, kad kaut ko tādu mēs redzam un piedzīvojam, mēs vai nu ejam palīgā, vai mēs saucam palīgā. Un tas ir tas, ko mēs šovakar darām. Mēs ejam palīgā muzejam, lai viņiem pateikt, ka viņi nav vieni. Tas ir mūsu muzejs, tas ir mūsu visu muzejs. Un mēs sakam Latvijai, skatieties šurp, skatieties uz to, kas notiek Ogrē. Tas ir bīstami. Mums visiem nāciet palīgā. Šogad riskam arī vairākās runās, ka cilvēks saka, ir svarīgi nenobīties un atnākt un paust savu viedokli. Vai jūs arī, ka būs tik liela cilvēka atsaucība? Es priecājos. Es esmu ļoti aizkustināta. Un es esmu aizkustināta arī par tām sarunām, kas man te bija iesildoties un gaidot. Un cilvēki saka, pietiek baidīties. Es ļoti, ļoti ceru, ka kaut kāda robeža ar šo ir pārkāpta. Un ka mēs esam tikuši kaut kam pāri. Cilvēki baidās runāt. Ar to mēs saskaramies ikdienas. Baidās komentēt sociālajos tīklos. Jo, ja mēs palasam to, ko publicē Ogres mērs savā Facebook kontā, un tur acis asaro. Jūs atcerat, ka bet smirkļa beigsies šis pikets, jūs visi sadosieties rokās un atklājiet, kas notiks tālāk. Mēs sadosimies rokās un simboliski aizstāvēsim muzeju mūsu. Mēs viņu ieskausim, jo mēs neļausim darīt muzeju pāri. Paldies jums par sarunu un plašāk par piketu. Arī šā vakara panorāmā. Jāni, tagad vārds tev.